Man pietrūkās laikam šī komunikācija ar cilvēkiem. Es gribēju palīdzēt, viņus glābt. Arī man dzīvē notika krīze, kad es zinu, kas es esmu, bet es nezinu, ko es gribu darīt. Un es secināju pēc pirmās prakses, ka sociālā darba es negribu darīt, jo man nepatīk sistēma šī, kas notiek. Labdien visiem, kas skatās un klausās mūsu kārtējo sarunu, mūsu sarunu telpā, kas šobrīd atrodas Ventspils pilsētas bibliotekā, kurā šogad ir 105 gadu. Mūsu sarunu festivāls, jeb sarunu cikls Kritiens vai uz augšu. Šodien mums ciemos ir Gita, kurai, jāsaka, kā es pareizi saprotu, ir sociālā darba pieredze arī ārpus Latvijas. Un, ja drīz tā teikt, tad tu šobrīd esi paņēmusi pauzi. Pareizi? Jā. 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 Cik gadus jau tu esi? Kopā, es domāju, arī ar to ārzemju. Pieredze ārpus Latvijas ir 3 gadi. Jā. Un tad no 18. gada iestājos augstskolā. Un 19. gadā sāku strādāt, tātad kopā 6 gadi Latvijā un ārzemju tā kopā būtu 9. 9 gadi. Nav maz? Nav maz. Jā. Nav maz, jā. Es saprotu, ārzemēs tā īsti bez sociālā darba izglītības, bet teiksim, Jā. ka ir sociālā darba elementi bija tajā visā. Jā. Ļoti. Pat Jā. ļoti, jā. Un kā, tā ātrais vērtējums. Tur un šeit Tur. ir labāk. Citādāk Bet labāk. vai labāk? Vai labāk? Sakārtoktāk. Es nezinu. Jā, Es neesmu es strādājis teiktu tur. vairāk, ka tas bija sakārtoktāk, jo uz vienu klientu nestrādāja vairāk speciālisti. Ja ar vienu klientu strādāja viens speciālists, tā arī bija. Es strādāju jauniešu centrā, kur jauniešu centrā ir sociālai darbinieki strādā kā nodarbību vadītāji. Jā. Tas nav tā, ka vienkārši nodarbību vai apmācību speciālists strādā ar šo mērķu grupu. Nē. Jauniešu centrā strādā sociālajie darbinieki. Kāds strādā ar ielu bērniem, kāds strādā, es nemācīšu latviešu pateikt, bet sexual education, tā kā izglītot par seksualitāti. Dzimuma audzināšanas ir Jā, kaut kāds, jā, kas kaut kas tāds vairāk tas būtu. Par dzimuma audzināšanu. Jā, un sports. Un es biju ar dzimuma audzināšanu saistībā un ar sportošanu, kā arī brīžiem pieslēdzos darbiniekiem, kas strādā ar bērniem, kas veica paškaitējumus. Un kā es tur nonācu, es biju dekrētā un es biju bezdarbniekos. Un tā kā dekrēts ir 6 mēneši. Tas ir pēc dzemdībām. Ja es aiziešu 3 mēnešus ātrāk, tad man ir jāatgriežas, kad bērnam ir 3 mēneši. 6 mēneši, ja es pieņemsim aiziešu 6. mēnesī. Jā, nē, tur ir 6 mēneši. Tātad es biju projām, aizgāju uz bezdarbniekiem, un bezdarbniekos saka, ko es vēlos darīt. Es saku, es nezinu, un saku, dodiet kaut kādu darbiņu, bet es gribu strādāt. Viņi saka, tu tāda jauna, komunikabla un aktīva, tu varētu likt jauniešu centrā. Likās, jauniešu centrs, super. Es neiedomājos, ka tie ir bērniem likumpārkāpējiem, ar deviantu uzmanību, viss. Bet enerģija man pietika. Un tad es Tu varbūt pirms tam pat tādus vārdus nezināji, deviantu uzvedību. Oi, nē, normāli bērni, hiperaktīvi un super. Man patikās ļoti, jo es biju sociālā darbinieka asistents. Un tur nav nepieciešama sociālā darbinieka izglītība. Tev tam darbam ir jāpatīk, un tev viņš ir jāizjūt. Un ar laiku es sāku arī patstāvīgāk vadīt šīs dzimuma audzināšanu. Jā, dzimuma audzināšanu, kas man ļoti patikās, jo jau tajā laikā, 2010. gadā, es sastapos ar jauniešiem, kuri bija biseksuāļi, geji, lesbietes. Un man jau tajā laikā nebija nekāda aizsprieduma par viņiem. Man tas likās normāli, jo viņi stāstīja no savām pieredzēm. Viņi stāstīja arī par to, kā viņi tiek pieņemti vai nepieņemti savās ģimenēs, cik tas ir grūti vai cik tas ir viegli. Mēs par to grupās ļoti bieži daudz diskutējām, runājām. Tāpat viņi bija ļoti atklāti. Viņi runāja arī par tādām tēmām, kā viņi to dara, vai viņi filmē, kā viņiem liek tas justies. Un
Jā, tas bija ļoti pieredzes bagāti. Tas varbūt ļāva man, atgriežoties Latvijā, būt vairāk pieņemošai, iekļaujošai, ka mani netraucē, kas tu esi, kamēr vien tev puks sirds un tu esi labs cilvēks. Kā saka, labs sociālais darbinieks, labs cilvēks ir. Ja? Jā, un tad ir arī bijuši tādi brīži, kad arī ir zvanījuši jaunieši, kuri grib veikt paškaitējumu. Paškaitējums vai pašnāvība? Viņi gan sevi iegriez, lai pievērstu uzmanību, graizīs sevi. Paškaitējums, es saprotu, ka tas ir tad, kad kaut kāds nodara, bet nav runa par dzīvības atņemšanu. Viņi vairāk, tādi viņi diezgan daudz bija. Un man tas darbs patikās. Man tiešām viņš ļoti patikās, jo ar viņiem es arī kopā augu. Man joprojām ir ļoti labas attiecības ar viņiem, mēs sazinamies. Tagad pasaule ir maziņa. Īrijā viņi ir vairāk iekļaujoši sabiedrībā, man gribētos teikt. Jo viens puisis devās uz ārzemēm pelnīt, un viņu nosita. Viņu nosita par to, ka viņš ir gejs. Viņš nebija viņam nebija tāda orientācija, kāda varbūt sabiedrība būtu gribējusi un nebija pieņemama. Viņš Irānu devās pelnīt? Nē. Un līdz ar to, kad šis cilvēks zaudēja dzīvību, un tajā brīdī, kad mamma stāstīja, kādas ir viņas sāpes, kā viņa to izdzīvo, kā izjūt, tas bija diezgan grūti. Un katru gadu mēs vēl joprojām pieminam šo puisi. Mums Facebookā ir, kad mēs viņu atceramies, pieminam, jo es vienmēr esmu teikusi, nav svarīgi, kāda tev ir orientācija, kas tu esi. Un tad, kad mēs vedam uz bērnu dārzu vai skolu, vai tu jautā skolotājiem, kāda ir tava orientācija? Vai nav vienalga? Es nejautāju. Es domāju, ka nejautā, bet es pieņemu, ka šobrīd Latvijā, labi, paņemsim pat vieglāku variantu, vai vispār vīrietis, bērndārza audzinātājs Latvijā tiks pieņemts? Kā es domāju, fakts. Noteikti nē. Es domāju, tādā klasiskā izpratnē mums vēl ir tāls ceļš ejams. Ļoti tāls. Jo tas ir tas, kas man arī vienmēr ir fascinējis, kad mēs nespējam pieņemt kaut ko jaunu. Un tas man ir vienmēr, kopš atgriezāmies, ļoti liels grūtības sagādājis. Tas, ka mēs nespējam būt mobīli, varbūt domāt citādāk ārpus rāmjiem, jo es vienmēr pavelkos kaut kādām avantūrām, spontānām domām. Man liekas, ka mums bišķi jābūt brīvākiem, ne tik saspringtiem savā domāšanā. Tas ir tāda antireklāma. Tas paskaidrošu. Tas reklāmas sauklis būtu, ja jūs aizbraucāt, nebrauciet atpakaļ. Jums ir garantētas ciešanas. Tas ir kāds tas cilvēks, un ko tu pulcē. Es tevī klausos, man tāda asociācija radās. Ka tu esi izbaudījusi tādu, brīvību. Pat ne brīvību, bet tik tiešām tādu, tādu labā nozīmē vienaldzību. Man neinteresē, kas tu esi, kāda ir tava orientācija. Tāda labā nozīmē neinteresē. Man ir svarīgi, ko tu dari, kāda ir tavas domas, tava uzvedība. Nevis tas, kaut kāds, vai tu esi katolis, musulmanis vai gejs vai... labi. Nav svarīgi tam. Jā. Un mums bija ļoti daudz arī centrā cilvēku ar Dauņa sindromu. Un bieži vien arī es izjūtu tajā laikā, kad šausmas. Bet tas ir dienas centrs, jā? Tas viņi tas ir atnāk un dienas aiziet. centrs. Jā, ir tā, kad no pēcpusdienas līdz vakaram notikās grupas. Bet līdz 5 vai 6 tad notikās tāds drop-in saucamais, ka tu vari vienkārši ienākt, lai tu pavadītu labi laiku, lai tu neklīst pa ielām vēl kaut ko. Un līdz ar to bija ļoti laba sadarbība arī ar policiju, kad viņi ienāca iekšā un jaunieši nebaidījās no viņiem. Kad nav, atnāca policijas, tagad būs, tā kā mums menti nāk, tagad kaut kur ir jāmūk. Absolūti nē. Bet kas man arī patikās nodarbībās ar šiem cilvēkiem bērniem, kas bija ar deviantu uzvedību, ar viņiem nekad nenotika nodarbības telpās. Tas nozīmē, mēs vienreiz braucām kajakingot pa upi, tad mēs kāpjam kalnos, jo šī ir tā jauniešu grupa, ar kuru tu nevari sēdēt telpā, jo tā telpa būs apzīmēta, kožļens visur salīmēts, iespējams, ka kāda lampa kaut kur būs atrauta ir jāsaprot to, ar ko mēs varam strādāt
Un kas šai grupai ir piemērots, ko viņiem vajag, kas tam klientam ir vajadzīgs, nevis ko mēs esam uzbūruši. Jā, tev ir siltas atmiņas no īrijas. Jā, ļoti labi. Piedod, es ļoti atvainojos, bet kā ir tagad šeit, Latvijā? Jā, un tātad 18. gadā arī man dzīvē notika krīze, kad es, teiksim tā, kad atgriežoties pēc īrijas, mēs uzsākām savu biznesu, kas saistīti bija ar ēdināšanu. Un es neteiktu, ka mums slikti gāja ar vīru. Ļoti labi, jo vīrs ir pavārs un viss gāja ļoti labi pēc īrijas. Bet jā, dzīvē man notika tāds posms, lūzuma posms, kas es nezināju, ko es gribu turpmāk darīt. Es zinu, kas es esmu, bet es nezinu, ko es gribu darīt. Un mēs ar vīru vienreiz kaut kā netiešām apsēdāmies soli. Viņš teica, zini, kad tu strādā īrijā, tad tev dega sirds par sociālo darbu. Ko tu darīji? Tev dega acis, viņš saka, tev dega sirds, un tev varēja redzēt, ka tas patīk. Bet tajā brīdī tiešām bija grūta situācija manā dzīvē, un es izdomāju, ka es iešu uz veikalu strādāt. Es runāju par to, ka tu aizejot uz veikalu, tu zini, cikos tev sākās darbs, tu zini, kas tev ir jāizdara. Tu zini, kādi darbi ir paveicami, un cikos ties mājās, un tās kastes vai tie produkti paliks darbā. Strādājot sociālā darbā, mūsu produkti ir mūsu klienti. Nevienmēr ir iespējams tos mūsu produktus atslēgt. Man liekas. Nē, labi, es saprotu, tu veikalā runā par tādu sakārtotu, stabilu darba. Fizisku darbu. Darba rāmi. Jā, tu nogursti fiziski. Un, kad strādājot sociālā darbu, tev ik pa mirklim, bet es saprotu tā domu, ka sociālajā darbā tāda cieta rāmja nav. Nav, jā, jo mēs darām pārsvarā daudz un dikti. Un tad strādājot veikalā, es sapratu to, ka nē, es gribu atgriezties šajā jomā, uzsāku studijas. Tomēr pudeles pārkrāmēt nav tik interesanti. Nē, man pietrūkās laikam šī komunikācija ar cilvēkiem. Es gribēju palīdzēt, viņus glābt. Wow. Jā, man likās, ka tas būs. Dieva vietnieks uz zemes ir ieradies. Jā, un tagad es te visu sakārtošu. Jā, tas tāds ir. Protams, uzsākot studijas, es sapratu, ka tas viss jau sapratu tad, kad kaut kas neies viss pēc plāna. Tā, kā es biju izdomājis. Kā tā? Visas teorijas apgūstot un metodas, un es domāju, labi. Bet man tas patika, man tiešām deg par to sirds, man ļoti tas viss aizrāva. Tad es saskāros ar pirmo praksi, kad strādāju veikalā. Tātad kaut kāda pieredze man sociālā darbā bija, bet tas bija ārpus Latvijas. Veikalā jau arī strādāja, tad sociālais darba elements var atrast. Jā, bet tur ir dažāda klientūra. Tad, kad tu esi sociālais darbinieks, tu strādā ar konkrētu klientūru. Kādreiz bija universāli, tas bija savādāk kādreiz. Labi, tas arī tāds izplūstošs. Labi, okei. Un saskāros, tad ar pirmo savu praksi. Un es secināju pēc pirmās prakses, ka sociālā darba es negribu darīt, jo man nepatīk sistēma šī, kas notiek. Miedarbība starp vadītāju un darbiniekiem, starp darbiniekiem un klientiem, man tas viss neuzrunāja. Man likās ļoti smagnējs. Es nemācīšu pateikt, bet man ļoti nepatika. Un tāda, kāda man bija pirmā prakse, es nezinu, vai man tas bija vairs vajadzīgs. Bet es saprotu, ka Latvijā ir baigi populāri nesaukt neko vārdos. Bet tas bija kas dienests, kas tā pa institūcija? Aprūpe, pansionāts, rehabilitācijas centrs, dienas centrs, sociālais dienests. Kas tā pa iestāde bija, kur tu biji praksē? Tā bija kāda struktūra vienība. Bet es negribu saukt ne novadu, nekur, jo... Nē, es tev neprasu novadu, es saku profils. Profils kāds? Kāda mērķa grupa? Aprūpēt. Aprūpēt. Mājās ir institūcijā? Institūcijā. Tad mēs par panšuku runājam. Nē. Hospis? Nē. Bērnam? Lai paliek. Bet stāst... Tu man ieintriģēji. Labi. Bet man bija rūgta pieredze. Man ļoti nepatika šī sistēma, un man likās, ja tas ir sociālais darbs, tad tas man nav vajadzīgs. Jo es taču gribu palīdzēt un glābt. Tu gribi mainīt pasauli. Es gribu mainīt pasauli. Jo man vienmēr ir bijis uzskats, ka vajag darīt tā, kā ir jādara, un nevajag darīt tā, kā nevajag darīt.
Jo vēl, kas man vienmēr ir uzrunājis sociālajā darbā, te mēs sēžam kā eksperti, kā profesionāļi, kā speciālisti, bet mēs nezinām, kurā brīdī mēs būsim klienti vietā. Nu, tas jau nav tikai par mums. Tieši tā. Un tajā brīdī man uzrunāja tas, ka, ja es būtu tur kā klients, vai es gribētu, lai pret mani tā izturās, un man atbild bija nē. Nu, bet pagaidi. Ja es tev pareizi saprotu, Gita, tad tu runā šobrīd par vārdā nenosauktu iestādi ar aprūpes profilu. Kāpēc tu domā, ka tā ir sistēma? Nu, sistēma es saprotu tā, ja mēs paliksim, ir bērnu aprūpes, tagad kā viņi tur pareizi saucās, ilgstošas bērnu, ilgstošas aprūpes un kaut kāda rehabilitācijas centrs, pat tautā vēl aizvien viņi sauc par bērnamiem. Kaut gan skan traki, bet vēl aizvien tā ir. Ir 11 šādas iestādes Latvijā, kuras gan ir pašvaldības, gan organizācijas, un katrai drusku savādāks profils. Ko tu gribi teikt, ka katrā ir tāda, kā tu stāsti? Man tā likās, ja tā tu tajā mirklī tā domāji, ka tā ir norma. Ka tā ir norma. Un tā ir visur. Jā, un ka tā ir visur. Un tas bija mans pirmais atsitiens Latvijā, tātad pēc īrijas labās pieredzes. Tur vairāk cilvēki strādā ar metodiku, nevis ar izglītībām, izglītoja cilvēks. Un šeit atkal vajadzīgi ir izglītība, kas ir ļoti labi. Un tad es saskaros ar to realitāti, un es sapratu, ka tā mana pirmā pieredze bija rūkta. Un es domāju, tā tad pēc manas domas, tad visur tā ir. Un cik tu jau biji nomācījusies, kad ir pirmā praksa? Gadu. Wow. Un kāpēc tu paliki? Jo ja viss ir slikti? Es taču varu mainīt kaut ko. Es taču varu iet uz priekšu un kaut ko mainīt. Tālāk, jā. Strādāju par pārdevēju, un tad kādā dienestā. Tad tu strādāji par pārdevēju, mācījies par sociālo darbinieku. Jā. Un strādājot par pārdevēju, tev bija pirmā praksa. Jā. Ukti. Tātad 4 gadus es neredzēju atvaļinājumu. Jo atvaļinājums bija skolā. Tieši tā. Tad bija tā, kad izgāju šo praksi un viss, un bija sludinājums kādā novadā. Nesaukšu arī novadu, nav svarīgi, ka meklē sociālo darbinieku. Bet es tajā laikā ļoti labi zināju, kamēr tev nebūs izglītības, tev kā sociālo darbinieku nekur neņems. Tas ir kurā gadā? 19. Jo tad bija kaut kāda reforma, kad īsti studentus vietās pirkstu smētāja. Kad negrib ņemt studentus, jā, tad tur vēl bija tādi tur bija kaut kāds punkti, kur vēl tur varēja pirkstu smētāt. Neņemšu, nav izglītības. 18. gadā es varbūt būtu ielikusi, bet 19. tad jau bija tāds, kad nebūs un tā. Labi, ka nebūs. Taču tas jau man neliedz sūtīt CV. Protams, kad es sadūšojos, aizsūtīju CV, es aizgāju uz interviju dienestā, un man saka, Klau, redzam, ka tev ir dzirksteli, tev ir gribēšana, tev ir idejas, ir kaut kas aizgūts no ārzemēm, ka būtu labi, bet mums nav šāda vieta. Nav šāda vieta. Bet tajā laikā, tad man atteica to darbu, es sarūpināti aizbraucu mājā, pēc 2 dienām saņēmu zvanu. Klau, vai būtu gatavs strādāt uz uzņēmumu līgumu un nāk tikai novadīt jauniešiem šeit, likuma pārkāpējiem nodarbības? Kāpēc ne? Vairāk izklausās pēc probācijas dienesta. Man ļoti patikās. Es teicu, probācijas dienestā. Nē, probācijas dienestā vēl neesmu. Es mēģinu tā kā tev. Nē. Kad tu zaudēsi modrību. Un tajā brīdī es novadīju pirmās 2 nodarbības, jo es taču zināju, ko viņiem vajag. Es taču esmu eksperts, speciālists, es zinu, kāpēc viņi ir sapulcējusies, kāds kontingents, ko viņi ir pārkāpuši, kādas administratīvie pārkāpumi ir veikti. Un es viņiem sāku stāstīt tās nodarbības. Protams, jaunieši sēž un es jūtos lieka, jo es, godīgi sakot, aizgāju žaketē, baigā gudrā. Jā, un es esmu gudrāk par viņiem. Pirmās 2 reizes, es domāju, ko es šeit daru, kāpēc man tur gāju un šeit negāju, sāk kaut kādas salīdzināšanas. Mentalitāte atšķīrās. 3. reizē es uzvilku kapuci, džinsas, mēs izgājām ārā foršā pastaigā, mums radās kontakts, mēs sākām runāt, kāpēc jūs šeit esat, kā jums šķiet, kāpēc jūs šeit esat, nevis kāpēc es zinu, jūs šeit esat. Un mums aizgāja ļoti labs kontakts. Bet sākās nelaimīgais Covid.
Nu jā, tas tur baigi ieblieza pa šitiem visiem. Un tad bija jāplāno, kas arī man izsita, bet man īstenībā patikās tas, sāk domāt citādāk. Jo tu nodarbības nevar uz vietas. Tad kā tu darīsi attālināti, hibrīda variants, jo mēs taču nezinām, kas notiek. Un man patikās. Bet es ar jauniešiem nostrādāju tikai gadu. Piebildīšu, ka man vēl ar viņiem vēl joprojām ir kontakts, tāpat kā arī īrijas jauniešiem. Man vēl projām ar šiem ir, pat pāris dienas apakaļ. Un tad sanāca tā, kad sāku ģimenistos strādāt. Nostrādāju ģimenistos 2 gadus. Teikšu, ka man patika. Man patika ģimenes sistēma, man patikās. Es ar katru vienu strādāju. Tad arī ģimeni kā kopumu, lai saprastu vajadzības un vēlmes katram. Bet tajā brīdī es jau jūtu, kā es pārkāpu robežu. Kas tas tāds ir? Robežu pārkāpu, kad es sāku strādāt regulāri ārpus darba laika. 8:30. Man liekas, kad 8:00 es biju mājās, es biju baigais malacis. Ziemassvētkos es zināju, ka es nevaru nemaz lietot alkoholu, jo man būs zvans no kādas meitenes, kura ir aizbēgusi no mājām. Un es zināju, es pilnīgi jūtu, ka viņi sazināsies maniem. Un tā arī bija, kad 25. datumā viņi decembrī zvanīja un jautāja, vai es varu viņu aizvest uz krīžu centru. Bet viņa grib ar maniem braukt, ja viņi brauks. Ja es sūtīšu policiju, viņa aizbēgs. Tad man bija dziļa ziema. Vīrs raka, un mēs visi ģimeni iesaistījāmies, jo tā kā man vīrs pateica, nav svešu bērnu. Nav svarīgi, ka tas varbūt ir ar darba saistīts, bet šajā gadījumā bērns ir nonācis grūtībās, un es biju tā, kam viņi pazvanīja. Tā kā man ir paticies tas darbs, ko es esmu darījis gan ar jauniešiem, gan ģimenēm ar bērniem, bet tad jau es jūtu, kad es pārkāpju kaut kādas robežas. Tad sanāca, kad es sāku strādāt pašreizējā dienestā par asistentiem saistībā ar asistentiem, cilvēkiem ar invaliditāti. Iekārtojot cilvēkus valsts sociālās aprūpes centros. Tur es nostrādāju gadu. Arī patika. Ļoti patika, ļoti izaicinošs darbs, bet patika. Bet es esmu tāda, ka es esmu ļoti ambicioza un ka man vajag izaicinājums. Un tad pavīdēju iespēju iet par vadītāju grupu dzīvokļos. Sākumā es ļoti lauzos, kad vai es būšu laba, vai es tikšu galā, vai tas ir priekš manis. Es varu teikt, jā, ka tas ir priekš manis, man patīk tas, ko es daru. Bet ir smagi, ir grūti, jo es neapzinājos robežas. Mēs jau kuru reizi atgriežamies pie robežām. Jo par dzīvi, kā citi saka, un es esmu ievērojis, es jau pirms tam teicu, es esmu glābēja, ka man viss bija jāglābi, jāpalīdz. To jau tu teici, jā. Jā, kad esmu pārāk empātiska. Man daudz saka, es esmu ļoti empātiska, un šajā brīdī, kopš es esmu paņēmusi darbā mazliet pauzi, es gribētu teikt, ka es esmu vairāk atzūmojusies no visa, ka es bišķā esmu atvilkusi to skatienu, kad mana empātija kaut kādā brīdī pārauga līdzatkarībā. Līdzatkarībā klientiem, līdzatkarībā ar darbiniekiem. Jo man vienmēr licies, ja es labi parūpēšos par darbiniekiem, tad darbinieki vienmēr parūpēsies par klientiem. Kaut kāda loģika tur ir. Jā, bet man jaunam cilvēkam, ieejot kādā iestādē, nav viegli. Jo es esmu ar savu skatījumu, es varu būt daudziem nērta, un es to apzinos. Bet tieši tāpēc jau ņem vadītājus, lai kaut ko uzlabotu. Bet cik daudz prasa no mums to spēku? Jo kādā brīdī tu sāc to darbu nest uz mājām, tu par viņu sāc domāt, kā būt labāk. Kā būt labāk darbam, kā būt labāk klientam. Un tev tās domas visu laiku iekšā maļās. Tu aizēji uz darbu un tu saskaries ar ikdienas problēmām, kas varbūt nav tik sāsināts, bet kaut kādā brīdī tas kamolīts ir sācis ripot. Viņš ripo un paliek vien grūtāk. Vairāk, ne tikai emocionāli, bet arī sāk palikt fiziski. Iemikšana sāk palikt traucēta. Tu nevari gulēt, jo tev ir jādomā, tev jāmeklē risinājumi. Ir piekdiena, bet tev jādomā pirmdienai risinājumi.
Sāc par to. Tu paņēmi pauzi. Es paņēmu pauzi. Kā tev tas izdevās? Jo parasti jau tas, tu saki, kamolīts ritinās sniega bumbi, kad viņa veļās, viņa jau pat grūti ir apturēt. Kas tev apturēja? Apturēja tas, ka es kaut ko izdarīju tādu, kas nav saistīts ar darbu, bet kas ir saistīts ar manu ģimeni, un kad es sapratu, kad ir slikti. Un tajā brīdī es sapratu, kad ir ļoti slikti. Un kad man ir nepieciešama palīdzība, kad es pati vairs netikšu galā, kas es tik ļoti pārņemtu ar darbu, ar dažādām problēmām, kad es nespēju vairs tikt galā. Un man bija pašai ļoti grūti atzīt sev, jo tas notiek ar visiem citiem, bet tas nevar nekad notikt ar maniem. Tas var notikt ar klientiem, tas var notikt ar kolēģiem, tas var notikt ar kādiem citiem, bet tas nekad nenotiks man. Normāli, Dievs jau nekad nekļūdās un neslimā. Jā. Un es vilku līdz pēdējiem, lai gan sen jau bija pazīmes fiziskas, kad es viss ķermenis signalizēju, bet es neieklausījos. Tu neieklausies sevi, jā? Savā ķermenī. Okay. Bet tev no malas ar kāds teica? Jā. Gita, stop. Jā. Pasties, ko tu ar sevi dari. Jā. Mājās, darbā. Abās vietās. Abās, bet tu taču esi Dievs. Nē, es esmu Dievs, es taču visu varu. Vai tad atkarīgais atzīst uzreiz, es esmu alkoholiķis, vai es esmu narkomāns, vai es esmu azartspēļu atkarīgais, vai tad atzīst? Kamēr, jā. Līdz tam ir jānonāk. Uz sitienu diez vai. Līdz tam ir jānonāk. Līdz tam ciešanu līmenim ir jābūt pietiekuši intensīvām. Jā. Un to ne visiem. Visiem tas nepalīdz. Citiem ir ļoti augsta tolerants pret ciešanām. Un tad, kad es sapratu to, kad jau ir fiziskas pazīmes, kad es to nevaru fiziski, tad es sapratu, ka nav labi. Un kad es daru pāri tuviniekiem, tad es sapratu, ka tas jau ir ļoti slikti. Kāpēc pauze? Tev domā atgriezties? Es domāju atgriezties. Kas būs mainījies? Mans skatījums. Dievs būs mainījies? Varbūt nemaz viņu nevajag. Varbūt man nevajag nevienu glābt. Kā tad Dievs? Dieva loma? Tas, lai paliek viņa ziņā. Lai viņa ziņā. Tu esi gatava viņam vadot? Es esmu laikam gatava iemācīties deleģēt. Dievam uzdevums. Jā, deleģēt atpakaļ. Neuzņemties viņa pienākumus un mēģināt kaut ko glābt. Un vai vispār mums ir jāglāb? Es domāju, ka absolūti nē. Tāpēc šī pauze bija man pilnīgi nesaistīti, bet tā nekad nav, ka pilnīgi nesaistīti. Nāk prātā viens citāts no viens ģeniāls films. Lepnība ir mans mīļākais grēks. Absolūti varētu piekrist. Ko? Es varētu piekrist. Principā tad tu šobrīd esi tādā atjaunošanās procesā? Jā. Ja mēs tā teiksim. Bet es gribētu iedrošināt, ja kāds arī jūt, nekaunēties. Jo es sapratu to, ka šī empātija tik tiešām var pāraugt līdz atkarībām. Nu labi, es saprotu, mēs runājam par, tu sadegi tajā savā dieva vietā. Jā. Jā, tu sauksim to par izdegšanu. Bet saki, lūdzu, vai šajā, cik ilgi jau tu, kad pāris mēneši, cik man teica, jā? Jā, es esmu pašlaik 2 mēnešus, Nu, jā. un vēl mēnešus ir jālai sevi sakārtot un sagatavot. Bet, man interesē viens aspekts šajā pirmajā, tādā kopsakarībā, vai tev ir izdevies, un vai tas tā ir vai nav, nezinu. Bet man interesē šī atvesaļošanās procesā. Ir kaut kas tev pašai par sevi pastāstījis? No kurien? Tagad es saprotu, ka es jau drusku eksploatēju nevietā šo dieva terminu. Ja? Bet saruna ir, paliksim pie tā. Vai ir kaut kāds sakars ar tavu kaut kādu dzīves pieredzi, ka tu gribēji kļūt par dievu? Nezinu, bērnības traumas. Jā, tas ir, neteiksim, ka traumas, bet... Jā, kad man šī loma iespējams jau bija iedalīta, un es ar viņu augu. Okay. Kad man ir jāpalīdz, ir jādara, un man ir jāuzņemās atbildība ne tikai par sevi, bet arī citiem. Jā. Un tajā brīdī sāc vienkārši par daudz domāt par citiem. Tu tā kā nemani sevi, jā? Nemanu sevi. Manis nav. Man ir rūpes par visiem citiem, bet tikai ne par sevi. Un tad tu to tā kā no lietas no sākuma uz saviem bērnības ģimeni,
tur kaut kādā mērā uz savu ģimeni, un tad tu to visu sevi uzliec klientiem. Tieši tā. Jā, man liekas, tas ir tā ļoti, tas kaut kādā mērā sakrīt ar manām pārdomām, jo redz, tā mana filozofija, ja pieeja balstās uz to, ka katram cilvēkam ir kaut kādas stiprās un vājās puses. Un kur ir tas svarīgums, viņas apzināt, izpētīt, apzināt, izpētīt, kā gribam. Jo ir skaidrs, ka dzīve tevi sitīs pa tavām vājajām pusēm. Ja? Un man nav priekšlikums tur tās vājās puses pārvērst par stiprajām. Tas esmu no tiem piekritējiem, ka nav jēgas tērēt laika un vājās. Bet tev viņas ir jāapzinās, lai tu šos triecienus, sitienus uzņemtu. Lai tu viņus, tā kā boksā, lai tev neizsit cauri un tu nekrīt knockdownā. Tā mana tā paralēli, jeb kaut kādā bildīte, klausoties tavā stāstā. Tāpēc man bija svarīgi saprast, vai ir kaut kā, vai ir novērots, kad ir saistība ar kaut kādu personisko pieredzi, kas nav tikai... Un tieši tā, nevienmēr ir vajadzīga šī glābšana. Un nevienmēr, bet viņa vispār nav vajadzīga. Jo tas, es uzskatu, tagad es domāju, bišķi arī savādāk. Ja klients vēršās pie mums, mums ir jāprasa, kas ir viņa problēma, ko viņš saskat un kā viņš saskat risinājumu. Nevis mēs atkal kā eksperti, kā zinātāji metamies virsū un stāstam, kas viņam jādara. Man gribētu pat jautāt, kas ir tavs ārsts, jo 2 mēnešu laikā tā baigi veselīgi, viņš tev ir uzārstējis. No dieva lomas, no tādas, pieejas klientiem, pilnīgi gribētu to zināt. Jā, tātad mums ir Latvijā pieejamas rehabilitācijas, par ko es nemaz līdz šim nezināju, jo es vērsos pēc palīdzības, jo es sapratu, ka es nespēju gulēt. Jā. Es domāju, iedos vienu buru tabletīti un man viss būs labi. Tā parasti notiek. Jā. Un ēšanas traucējumi pāries, bezmiegs pāries, sliktas dušas pāries, galvas reiboņi pāries. Negribēšana celties visu laiku, nepārtraukt raudāšana pāries, tas viss pāries. Es atceros, man ir 3 bērni, runā par grūtniecību. Vēl trakāk, man grūtniecība bija ideāla. Abas grūtniecības bija ideāls un tas bija traģiski. Tu negribi celties, tu ar vienu negribi runāt. Visu, ko tu redzi, dzirdi, sajūti, tevi nospiež, tracina. Tu neko negribi, tu gribi paslēpties. Un tad es vērsos vienkārši pie doktora, sakot, kad es jūtu, ka nav labi, jo es izdarīju pāri savām tuvākajiem, un es sapratu, ka nav labi. Un šajā brīdī es vērsos pie ārsta, un ārsts nozīmēja pie psihiatra. Un kaut kādā veidā, jā, man bija bailes vērsties, kāds tas atsauksies uz manu darbu, kā tas atsauksies vēl uz kaut ko. Brīnišķīgi, jā. Man bija bail. Man bija bail, jo tas ir psihiatrs, tas nav degunārs, tas nav ģimenes ārsts. Bet klients pasūtīt pie psihiatra. Un gudri pamācīt, mēs esam tādi speciālisti. Bet pašam atzīt, jā. Atzīt, saprotu, piekrītu. Jā, un netīšām nonāca tā, ka es nenonācu pie tā psihiatra, ko es centos sazvanīt. Jā. Es nonācu citur. Un tagad uzzināju, ka Latvijā pagaidām, es zinu, iespējams, ka ir vairāk. Ir iespēja rehabilitēties, kur saņem daudzas un dažādas terapijas, kur cilvēks var atjaunot, saprast, kas tu esi, uz kurien tu virzies un kas ir tavi mērķi. Es zinu, ir kaut kāds krīžu centrs, Jūrmalā kaut kāds neirošu klīnika. Un tad varbūt tā ir vēl trešā, jā, bet es zinu par Liepāju un Jelgavu. Viena ģintermužā, viena ir pie jūrā. Var iet dienas stacionāros, var stacionēties un būt tur tā kā nedēļu. Es izvēlējos tā kā stabilizē to visu, jā. Jā. Un tātad tur piedāvā daudz un dažādas terapijas. Un, ja tomēr cilvēki jūt, kad nav labi, ir labāk atzīt un saņemt palīdzību savlaicīgi, nekā viņi ievilkt. Domāju, tas ir ļoti svarīgi, ka jau bieži vien arī ir, kur to palīdzību meklēt. Jā. Un tik tiešām es bez ironijas saku, un tā pilnīgi nopietni, jā, ka tiem palīdzētājiem, tā kā paliekot pie šī, pašiem ir ļoti grūti lūgt palīdzību. Jā. Un tās stigmas, par kurām mēs it kā runājam un diskutējam,
kā piemēram psihiatrija. Ja? Viņas uz mums strādā tieši tāpat kā uz jebkuru citu. Jā. Ja es aiziešu pie psihiatra, tad es esmu psihs. Jā, Slims un beigas man ir. Ja? Jā. Zīmoks uz visu mūžu. Ja? Ja? Jā. Un tas arī parāda mūsu to cilvēcību, kas mums ir jāatzīst. Mūsu vājums. Mūsu vājums ir tajā, ka mēs esam tādi paši cilvēki. Tieši tā. Jo bieži vien arī tas ir tas, ko es klientiem stāstu, kad hei, man arī ir jāmaksā rēķini tāpat kā jums. Viņiem brīžiem liekas, ka mēs tiešām esam dievi, mēs esam visu vareni, mēs esam burvji. Bet tas ir tik jauki. Tā mēs gribētu, lai ir, kurš negribētu. Bet tā nav. Omnipotents taču ir tāds ļoti patīkami. Jā. Bet tad, kad viņi saskarās to, ka hei, es arī esmu beigās tāds pats cilvēks kā viņš, tad viņi arī paliek visam citādāk, un tev veidojas pavisam cita veida attiecības ar viņiem. Līdz galam laikam, tu drusku vari pavērt to savu ideju tagad vaļā. Es te varbūt sapratu, bet, ja mums kāds dzird no malas. Bieži vien mēs sakam, ka sociālā darbā varbūt nevajag caur savu profesionālo, caur savu personīgo pieredzi, ka to nevar darīt attiecībā uz klientiem. Bet ir bijuši brīži, kad tieši tā mana pieredze, es saprotu to viņu sāp un es zinu, kā varu palīdzēt. Bet tajā brīdī ir jāsaprot, vai tam cilvēkam vajag to palīdzību. Vai viņš ir, Tāvu saprast to palīdzību. Jā, vai viņam to vajag, vai viņš ir gatavs to saņemt. Un nākamais, vai es esmu kompetenta, lai šo palīdzību sniegtu. Šajā gadījumā, ja tas ir saistīts ar veselību, varbūt tomēr kompetentāks būs šajā gadījumā ģimenes ārsts. Man liekas, ka loģiski. Tas būtu loģiski, bet brīžiem... Nē, ceļmalu lapu var ieteikt jebkam un jebkur. Un jebkurš. Ja? Ceļmalu lapu. Vismaz, ja nepalīdzēs, tad kāda arī nenodarīs. Bet pašlaik es zinu to, ka es gribu atgriezties darbā. Tas ir tas, kas man patīk, ko es daru, un tas, ko es gribu darīt. Bet tu teici, manī rezonē arī tas, ka tu esi vadītāja. Ja? Jā. Tu gribi atgriezties sociālajā darbā vai vadītāja? Man tas neiet kopā ar manu pieredzi. Jā, šis arī viens no aspektiem, kas pacēlās manī arī nesen. Tas jautājums, kas tad es esmu, vadītāja vai sociālais darbinieks? Uz papīra es esmu vadītāja. Prezidenta cienīgs jautājums, es teiktu. Es esmu uz papīra vadītāja. Taču strādājot mazā struktūra vienībā, sociālā darbinieka prombūta laikā aizvieto vadītājs. Tā tad es. Aizvieto labi, tas ir izmērāms laikā un objektīvi, bet kopumā... Es esmu sociālais darbinieks. Tad tu neesi vadītājs. Jā, bet es esmu vadītājs. Cerams, ka tu pats saproti šito. Es saprotu, jā. Es uzskatu, ka labs vadītājs ir tas, kas saprot sociālo darbu, un tas darbs ir jāizprot. Un ja es būšu vadītājs, kas nesaprot... Šito es visu saprotu. Ir ļoti labi, ja tu vadi kaut ko, kas ir tavas izglītības profilā. Jā, to universālie menedžeri ir laba lieta, bet ne visur viņi dara. Pieņemsim. Ir kaut kur noteikti kaut kur dara. Bet tas, ko es īsti nesaprotu, kas tu pati esi priekš sevis. Tad tavs amats ir vadītājs, tava izglītība ir sociālais darbinieks. Tad kas tu esi? Tur, tajā vietā. Sociālais darbinieks vai vadītājs? Es esmu vadītāja. Tad tu neesi sociālais darbinieks. Es neesmu sociālais darbinieks. Labi, mēs esam nokāpuši no Dieva augstumiem, atgriežušies uz zemes. Tā pajautā. Tu ļoti atklāti, tu tik tiešām ļoti pārsteidzoši priekš manis, ļoti atklāti, baigi precīzi, bet ļoti korekti un neiepinot nevienu iekšā personiski to savu, savus izdegšanas stāstu izstāstīja. Ja tev tagad, un šobrīd tu esi uz to atvesaļošanās ceļu, un tev jau ir kaut kāda, pārdomas, ir sajūtas, ir fantāzijas. Kāda bija jēga visam šitam? Man tiešām, kā jau tu teici, bija ļoti smagi. Es esmu ārkārtīgi pārsteigta par to, ka es arī par to tagad varu tā runāt, jo tās ir 2 dienas, ka es sapratu, ka es par to varu runāt, un es nekaunos.
Un ko tas atnes priekš manīm? Man liekas, tad, kad mēs nokrītam, tad mēs ir forši iespērt, lai neceļās. Jā, kā latvietim. Nu, čista. Bet nē, tad, kad es nokrītu, es tagad daudz ko arī novērtēju, un es saredzu citādāk. Es tiešām esmu pateicīga par to, ka ģimene ir bijusi vienmēr iecietīga, pacietīga, vienmēr līdzās esoša, un tad, kad ir bijis grūti, viņi ir bijuši blakām. Tāpat arī vietā, kur es strādāju, es absolūti sajūtu to atbalstu, jo tajā brīdī, kad man bija slikti, man likās, ka man nav atbalsta. Jā, dzīvoja kaut kādā paralēlā pasaulē. Paralēlā pasaulē ar sevi ļoti dīvaina sajūta, jo es vairāk kārt teicu terapijās, kad es jūtos, kā no manīm atdalījies cilvēks, ka tas, kas ir tagad šeit sēž, tā neesmu es. Tas sajūts ir... Ķermenisks, ja? Jā, tas ir kaut kas, ka tu no sevis skaties, tiešām kā izkāpjot no sava ķermene, un tu skaties. Jā, un man liekas, ka man vajadzēja šo kritienu, lai es saprastu, kad es eju pareizā virzienā. Wow. Es nokritu, jo es pa daudz uz sevis ņemu. Tādā ziņā, kad es pie daudz kā vainoju sevi, lai gan tur absolūti nav mana iesaiste un varbūt citu cilvēku viedoklis par mani, tā nav mana problēma. Mani visu laiku tas uztrauc. Bet es atvainojos, man ir viedoklis par Klauzeru kafiju. Ventspilī ļoti laba. Man vienkārši drusku šarmuļi izskrēja cauri kauliem. Tik burtiski vinot atpakaļ. Kad tu teici, ka tev šo kritienu vajadzēja un ka tu celies. Man vienkārši šarmuļi izskrēja cauri, cik saskanīgs mums ir šis sarunas podkāsta nosaukums ar to, kāda ir tava sajūta. Ja? Ka mums ir vajadzīgs kritiens, lai iet uz augšu. Ja? Mēs nokrītam, jo ko mums saka vecāki. Ja? Ko tu dari, kad tu nokrīti? Ko tu darīsi tagad, kad tu nokrīti? Tāda veselīga vecāka saka, tu nokrīti, ko tu darīsi? Ja? Nevis skrien klāt un ceļ augšā to bērnu. Rauj augšā, mūdi. Jā, tur ceļ augšā klāt. Nē, ko tu darīsi? Ja? Nē, es saprotu, ka nav runa par 3 mēnešu bērniņu, kas izkrits no gultiņas. Ja? Nē, pagad, saprotam arī tās vecuma ceļas, bet idejiski, ko dzīve mums māca, es esmu nokritis. Ko tu darīsi? Celšos uz augšu, ceļos uz augšu. Ja? Man pilnīgi šarmuļi izskrēja caur kauliem. Es domāju, kā tas var būt, kad, kā tas sanāca, ka tagad tas tā notiek. Ja? Jo, jā, tavs stāsts ir ļoti, ļoti apzināts. Sāpīgs, bet apzināts. Es vismaz tā dzirdu. Ļoti korekts. Ja? Tu neiepini detaļas un nevienu. Tas ir tavs stāsts, ja? Ko tu personiski esi piedzīvojis. Tas ir vienkārši fantastiski, ka tu vari par to runāt. Un es domāju, ka paies laiks, kad varēšu vēl vairāk to pastāstīt, jo man ir iedoti instrumenti, kā strādāt tālāk, ko darīt tālāk. Un tagad man ir mēnesis laika, pirms es dodos atpakaļ uz darbu. Es gribu šos instrumentus pielietot, sevi stiprinot un saprotot, ja tas notiksies kaut kāda atkal atkrite, kad es zināšu, kas ir tas, kas man var palīdzēt. Un tā, ka tu teici, es nokritu, jā, es nokritu, un es neslēpšu diezgan smagi. Mani tuvākie zina, arī ir cilvēki darba vidē, kas zina, cik smagi es nokritu un cik smagi man tagad bija nācies atkopties. Bet tas man ir padarījis stiprāku. Kā? Es zinu, ko es gribu izdarīt darbā, lai maniem darbiniekiem tā nebūtu. Lai viņi justos labi, jo, kā jau es teicu, ja es parūpēšos arī par sevi un darbiniekiem, tad arī klientiem būs labi. Tas man sasaucās ar to manu dzīves pozīciju. Ja tu gribi izglābt sevi, izglābsi tūkstošus. Ja? Mēs nevaram palīdzēt citam, kamēr mēs neesam palīdzējuši sev. Un kamēr mēs nezinām, ko mēs gribam, kas ir... Jā, bet tas viss tajā ietilpst. Ja? Un gribi izglābt pasaulē, mājās un mīl savu ģimeni.
Tieši tā. Redzot arī, es domāju, kurā mirklī es vienkārši esmu šokā. Tādā pozitīvā, tādā jaukā šokā. Es, protams, gatavojos katrai sarunai kaut kādā mērā, un kaut kāda informācijas ievācu, un man nebija pārsteigums. Es tā kā drusku zināju jau par tavu situāciju, bez detaļām, bez nekā. Bet es esmu šokā par to, kā tas sakrita, ka tieši mēs satikāmies un ir šī saruna, un viņa man arī ļoti aizkustina un sauc ārā savu pieredzi, un es ļoti ceru, ka es gribu ticēt, ka arī tie, kas mums klausīsies vai skatīsies un dzirdēs, ka tas viņiem arī rezonēs, kaut vai tas, ka jā, mēs esam cilvēki, mēs varam nokrist, jā, bet mēs drīkstam arī piecelties. Mēs drīkstam nokrist un mēs varam piecelties, tā laikam. Varam piecelties. Mēs neesam dievi. Jā, un mēs neesam glābēji. Jā. Un ir cilvēki apkārt, kuri mūs mīl. Visvispārināt. Jā. Katrs savā intensitātē, katrs savā pieredzē, bet ir. Un mēs neesam, eksistenciāli mēs esam, bet dzīvē mēs neesam uz vientuļas salas. Vientuļi. Uz salas esam, bet uz tās salas ik pa mirklim atbrauc kāds mūs apciemot. Un mēs aizbraucam uz viņa salu, viņa apciemot. Tā ir. Un mēs neesam vieni paši. Mēs neesam vieni paši. Un galvenais ir nebaidīties arī lūgt to palīdzību. Ja bieži vien mēs to paturam pie sevis, nedalāmies, mēs nogaidām. Jo mēs taču esam dievi. Jā. Un dievi nelūst. Jā, es varbūt, es bez tradicionālām beigām gribu likt šai punktu, lai tas vēl drusku paliek, jo katrs nākošais vārds varēs sabojāt visu šo stāstu. Sirsnīgs tev paldies par tavu atklātību, par drosmi atnākt. Un jā, Dievs mani mīl, ka man ir šādi sarunbiedri, kuri nav dievi. Kuri tikai cilvēki, kas var salūst. Jā, super, paldies tev. Paldies.